Re, viss ēters ir te! Jau pēc dažām dienām, 11. augustā, sāksies pirmizrāžu nedēļa. Ir runa par muzikālo dzejas izrādi Ziemiennieks, kurā skanēs Jāņa Ziemiennieka dzeja, protams, Jura Kolokova un Svena Vilsona mūzika, trīs Vilsonu izpildījumā. Jā, nu, protams, ka Vilsona uzvārds nav nejaušība. Tieši viņu mājas verandā Talsu novadā Upesgrīvā arī notiks šīs izrādes, turpinot ģimenes jau pērnvasar aizsākto mājas teātra ideju. Un šorīt pie mums studijā arī visi trīs – Mārtiņš, Svens un Gustavs Vilsoni. Labrīt! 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 Labrīt. Mārtiņ, atgādināt, kā aizsākās šis īpašais žanrs mājas teātris? Nu, mums bija Covids, un neviens nezināja ritīgi, ko darīt. Un sieviete teica, varbūt pamēģinām to skatītājs dabūt pie mums. Un tā mēs mēģinājām, un mums sanāca. Un skatītāji iet ar aizmiglotām acīm mājās, un viss ir prīmā, tā kā tam vajag būt. Bet nu nav tāda drusku bīstamības sajūta. Nu, tomēr tās privātās durvis, tos savus vārdus par plašu atdarīt. Jo tu, viena lieta, ka tu aizēvi uz teātri un satiecies ar skatītājiem, otrs pie sevis. Nē, tas ir jautājums, ko visi vaicā. Bet tikko mums iebrauc sētā, tā viņi ir savējie. Un, kad jābrauc prom, tad negribās vairs laist. Mums... un nelaiž arī. nu, reizēm pasēžam, padzeram kafiju, parunājam. Viss ir laimīgi. Jā, Sven, Gustav, es nezinu, jums bija izvēle kaut ko tā darīt vai nedarīt, vai tur bez balsojuma ģimenē? Tur ir viens galvenais, kas izlēmi visu. Skaidrs. Jā, jūs laikam nedzied, es saprotu, jā, bet droši vien tad Mārtiņš var nokomentēt arī šajā brīdī centralizēt autoritāri, ja pārējo ģimenes locekļu viedokli. Pārējie vienkārši piekrit, viņi saprata, ka mums ir jāizdzīvo. ne tikai jāizdzīvo, bet arī priekš kam tam mēs dzīvojam, ir jāiepriecina tie, kur grib kaut ko dzirdēt. Mēs ejam pie skatītāja ar atvērtām sirdīm un saņemam pretī to, ko viņi mums atstāja, un atstāja ļoti daudz. Nu, jā, pašlaik ir jaunums, šobrīd, ja var tā teikt, jauna pakāpe, jauns uznāciens muzikālā dzejas izrāde Ziemeļnieks. Kas ir tie motīvi, kas piesaista Ziemeļnieka dzejā? Nu, kas acīm redzot, tad būs arī centrālajā lomā. Ziemeļnieks ir ļoti patiesa dzejnieks. Viņš nodzīvoja negaru mūžu, tikai 32,5 gadus. Bet var teikt, ka ģēnī visi mirst jauni. Un viņš ir ļoti kompakts. Viņš nebaidījās runāt par to, par ko sirds lika viņam runāt, par to, ka dzīve ir īsa, par to, ka mīla ir tik neaizsniedzama, un par to, ka mums visiem ir jābūt, kā saka, kontaktā ar to, kas mēs patiesībā esam. Mēs ļoti bieži aizmirstam to. Mēs runājam lietas, ar kurām ar dzīvi nav nekāda sakara, bet dzejnieks ir tāds, kurš vienmēr liek mums atcerēties, ka dzīve ir dzīve. Bet vēl mēs varbūt arī zinām Ziemeļnieku, varbūt mazāk zinām Kraukli. Lai gan tas ir tas pats cilvēks savukārt fotožanrā. Tieši ar vārdu Krauklis, es saprotu, arī viņš parādās. Un fotožanrs ir tāda īpaša. Nezinu, pērlīte varbūt, nevis odziņa varētu teikt, izstādi, kas nāk līdzās arī. Jā, nu, pseidonīma Ziemeļnieks viņam ielika redaktors, un tas bija labi, bet viņš jau ir pazīstams kā Krauklis Jānis, un viņš strādāja Strenču fotodarbnīcā pie Spundes, un tur viņam bija lieli panākumi. Mēs varam viņu saukt par multimākslinieku, jo viņš ne tikai fotografē, viņš arī retušēja fotografijas. Un ja bija, tas viss bija aizmirsts, un ja neviens neatcerējās vairs tā īsti, kas tas Ziemeļnieks tāds īsti ir, tad Krauklis gan to visi atcerās tur. Līdz 80. Gadiem vēl daudz cilvēku brauc, viņi uzskatīja par prestižu lietu nofotografēties kāzās Strenču fotodarbnīcā. Un jāsaka tā, ka viņš, es jau teicu, ka viņš vairāk retušēja tās fotogrāfijas. Un tas bija ļoti skaisti, jo viņš notušēja to, ko daudz gribēja, lai viņi būtu skaistāki, smukāki. Viņš bija mākslinieks pēc dabas, viņam ļoti labi padevās zīmēšana. Un viņa tās stikla plates, ko atrada tur Bēniņos Spundes fotodarbnīcā, tās ir UNESCO paņēma savā aizsardzībā, tā kā tas nav tā pat vien. Bet nu tās aizsargātās plates tiešām arī uz jūsu īpašumu pārceļot? Nē, uz mūsu īpašumu nē, viņas ir fotodarbnīcā, fotomuzejā Rīgā. Mēs no privātās kolekcijas dabūjām tādas lietas, ka pat sapņot nerādās. Ja kādreiz nevarēja pat pieminēt to, nevarēja neviens apgalvot, ka Ziemeļniekam ir kāda fotogrāfija, ko viņš pats tiešām ir darījis, tad mums tagad no privātās kolekcijas, kuras mums Spundes
mantinieks Viktors pagādāja. Mums ir viena zemelnieka fotogrāfija, kur otrā pusē spunda ar savu roku ir uzrakstījis. Šo ir fotografējis Jānis Krauklis. Tā kā tas mums ir. Jā. Ekskluzīvi. Un to varēs paskatīties pirms koncerta? To varēs paskatīties. Mums mājās arī būs neliela fotoizstāde, kur būs galvenie darbi salikt. Es jau no savu aci jau redzu, kuras ir fotografējuši citi un kuras ir fotografējis ziemeļnieks, jo viņam ir pilnīgi cits māksliniecisks tvēriens. Nu, un tad atgriežoties pie muzikālās sadaļas, mēs te tūlīt atbrīvosim jums telpu arī priekšnesumam. Kas būs tas, ko mēs šorīt dzirdēsim? Mēs atskaņosim Jura Kolokova dziesmu toreiz. Juris Kolokovs 2008. Gadā, manuprāt, uzrakstīja tādu ciklu Ēter Odejas, kas arī bija akurāti ar muzejā. Viņš spēlēja ar saviem puišiem un līdzjūtējiem. Tagad es paņēmu to ziemeļnieku, jo tas man no mammas ir, kā saka, diezgan tūs dzejnieks. Un ne tikai no mammas, bet arī Čaks piemin vienā vietā ziemeļnieku. Viņš saka, manu vēstuli nevar izlasīt, viņš raksta, tad pasauc ziemeļnieku Jāni. Un viss tā teica, kas tad būs nākošais, es teicu ziemeļnieks. Tā nu tad lūgtum. Jā. Velts ir mans darbs, un veltas manas mokas. Dievs viens zina, kad aizmirstība būs. Gar sāniem nespēcīgi nokrīt rokas, sirds nespēja aizmirst jūs. Skantālē džes, kubzili, tūmu tvani, un draugu pulkā pieliec biķers kūs, bet nelīdz cert, sirds nereibina mani. Es nespēju aizmirst jūs. Nāk gaus rīts, aurora atsed seju, un rīta gaismā ielu spuldzes rūs. Iet visi mājās, bet es, kur lai eju? Sirds nespēj aizmirst jūs. Kā glāstīt koku šalkas un ūdeņu takts. Ziedi mirdzot pār ceļmalu kritā, it kā lūdzoties noskūpsti mūs. Visa dzīve, kā sapnis man šķita, tas bija toreiz, kad mīlēju jūs. Tas bija